Re, viss ēters ir te! Arī Lielbritānijā pie vēlēšanu iecirkņiem veidojas rindas. Šoreiz tur ir izveidoti 9 vēlēšanu iecirkņi, salīdzinājumam iepriekšējās vēlēšanās bija 19. Par vēlēšanu norisi turpina Ilze Kalve. Šobrīd atrodos Straumēnu vēlēšanu iecirknī, un šeit ir sastājusies milzīga rinda. No paša rīta Straumēni bija visaktīvākais iecirknis, taču situācija ļoti drīz mainījās. Un zināms, ka daudzos iecirkņos ir milzīgas rindas, pat pusstundas garumā. Es skatīju visas partijas, izrakstīju uz lapiņas un sāku pētīt katru sarakstu, kurš jau ir bijis saimā, kurš nav bijis, kurš ko ir izdarījis, kurš... Nu, varbūt ir sasmērējies kāds, un ja es kaut kas man tur nepatika, tai partijā mametā svītroju ārā. Vai kaut politiskie uzskati nesakrit ar manējiem, tad uzreiz izsvītroju. Un palika divas partijas īstenībā, no kā izvēlēties. Kad mēs bijām uz barikādēm 90. Gados, lai tas nebūtu veltīgs laiks, lai nebūtu aizgājis veltīgi pagātnē, es gāju par savu tēvzevu, par savu dzimteni, kur, diemžēl, es biju spiests pamest iepriekšējo valdību. Valdīšanas rezultātā. Nu, mana izvēle gan ir tā, ka man gadiem nav mainījusies. Un šoreiz šī mana izvēle bija sakarā visiem notikumiem, kas notiek pasaulē, ir tā kā punkts uz i. Izglītot cilvēki, nu, profesionāļi savā jomā, un kas domāja par ilgtermiņa attīstību un reālu ilgtermiņa attīstību, nevis kaut kādas zelta kalnas utopiskas soli. Ilze Kalve, Latvijas televīzijā Straumēniem, Lielbritānijā.